Re, viss ēters ir te! Un jau vairāk nekā nedēļa kopš skolēni atgriezušies mācību iestādēs pēc ziemas brīvlaika. Un līdz ar audzēkņu atgriešanos klātienes mācībās, arī Covid izplatība skolēnu vecuma grupā gājusi plašumā. Vēl pagājušajā nedēļā attālinātās mācības Covid dēļ tika noteikti samērā maz klāšu grupām, taču šonedēļ piedzīvots strauši kāpums, stāsta Vitāns Strati. Starp pašvaldībām, kur Covid izplatība pašlaik ir viena no visaugstākajām, ir Ķekavas novads. Un tur arī skolu direktoriem un izglītības pārvaldē pilnas rokas saistībā ar to. Ķekavas novadā aptuveni katra desmitā klase mācās attālināti. Mēs vairs nespējam domāt par izglītības kvalitāti, bet domāt visu laiku par to, kā nodrošināt šo epidemioloģisko situāciju. Nu, kā ievērot šos noteikumus. Cik mēs paši būsim atbildīgi, tik arī būs arī šīs te mācības klātienē iespējams. Galvaspilsētā mācību gada otrais cēliens iesākās optimistiski. Pēc pirmās testēšanas pret Covidu attālinātajās mācībās devās viet 19 klases no 3000. Arī izglītības kvalitātes valsts dienesta apkopotie dati par pirmo nedēļu pēc brīvlaika radīja labu ainu. Attālinātās mācības tika noteiktas 0,18% veselu klašu pamat izglītībā, vidusskolas posmā vēl mazāk. Tomēr vienas nedēļas laikā vismaz galvaspilsētā, klašu skaits, kas mācās attālināti, pieaudzis vairāk nekā 5 reizes. Šobrīd mums jau ir informācija, ka attālināti mācās vairāk kā 100 klašu komplekti. Un katru dienu departamentā saņemam no skolām šo saskaņojumu par attālinātajām mācībām. Katru nedēļas beigās mēs apkopojam informāciju, tā kā aktuālie dati būs nākošu pirmdien. Bet redzam, ka šī statistika tomēr, šī optimistiskā statistika tomēr tā kā paliek daudz sliktāka. Aizvadītajā diennaktī visā valstī, atklājot vairāk nekā 2500 jaunus inficēšanās gadījumus, atkal pakāpies saslimstības izplatības rādītājs uz 100 000 iedzīvotājiem. Slimību profilakses un kontrolas centrā atzīst likumsakarīgi, ka pieaugums būs arī skolās un ir. Piemēram, ja mēs skatāmies novembra vidus, decembra vidus, tad apvienotie paraugi bija pozitīvi vidēji 1,8%. Tad skatoties provizoriskos datus pēdējo divu dienu laikā, tie ir 3,4%. Tātad tas pieaugums ir salīdzināms gan pirms skolnieku brīvlaika, gan tagad tas ir gan 3-2 reizes lielāks. Te gan jāpiebilst, ka pagājušajā nedēļā skolēni mācījās vien 3 darba dienas, šonedēļ jau 5, un arī tam esot ietekme, norāda slimību profilakses un kontrolas centrā. Vitāns Strativo Veiss, Latvijas televīzija.